Turpinoties žogi izbūvēja gar Latvijas-Baltkrievijas robežu, maija sākumā pierobežā tapis arī tunelis. Šādu konstrukciju izraudzīta vietā, kur abas valstis savieno dzelzceļa sliedes. Lai 30 metru garo metālu cauruli guldītu zemē, uz četrām diennaktīm apturētu kravas vilcienu, kas kursē līnijā Daugavpils-Polocka kustība. Par labam darbi vēl turpinās. Jāizbūvē segums, pa kuru pārvietosies robežsargi. Pie īsajām no tuneļa turpināsies žogs. Visā šajā pirmajā kārtā, kas ir nepilni 86 km garumā, visa teritorija pilnībā atmežota un izbūvēts žogs nepilnu 58 km garumā. Liela daļa darbu jau tiek nodota lietotājiem. Robežsargiem lietošanā nodota nepilna puse no 86 km, tā precizē valsts nekustamajos īpašumos. Kopumā gan visu šajā kārtā paredzēto plānots pabeigt rudenī. Vienlaikus vēl nav izdevies atgūt iekavēto vietās, kur žoga būvniecība bija apturēta ziemā, jo augstums un mitrie laikapstākļi kavēja būvnieku darbu.